Re! Viss ēters ir te! Dažādās krīzes situācijās, vai tās būtu cilvēku veselību un dzīvību apdraudošas dabas vai cita veida katastrofas, par trauksmi informēs Latvijā izvietotās sirēnas. Šādā brīdī ir jāieslēdz televizors un radio. Informācijas avoti, protams, pirmām kārtām Latvijas televīzija un Latvijas radio. Informācija var smelties arī sabiedrisko mediju portālā lsm.lv, kā arī meklēt aizsardzības ministrijas, Latvijas armijas, iekšlietu ministrijas, policijas, ugunsdzēsēju, mediķu un veselības ministrijas mājaslapās vai sociālajos kontos. Svarīgi ir neticēt viltus ziņām un nenodarboties ar to tālāku izplatīšanu. Jāceras, ka nedrīkst paļauties uz visu informāciju, kas tiek publicēta, piemēram, Facebook, Twitter un citos sociālajos tīklos. Maldīga informācija no patiesas bieži vien var atšķirt šādi. Mēs varētu skatīties uz virsrakstu. Vai tas nav pretrunā ar labas žurnālistikas praksi, vai tas nav kaut kas šausmīgi kliedzošs, šoku izraisošs, dramatisks. Nu, tātad, ja ir, tad ir diezgan liels risks, ka tas varētu tomēr būt nepatiesa informācija. Nākamais ir par gramatiku. Tātad, cik pareizā latviešu valodā, ja mēs runājam par ziņām latviski vai angļu valodā vai jebkurā citā valodā, tas ir uzrakstīts, ko mēs pārvaldam. Jo, ja šī ziņa, piemēram, ir veidota, izmantojot automātiskos tulkojumus, nu, tad visticamāk mēs to tomēr varēsim vismaz latviski joprojām pamanīt. Sociālajos tīklos jāsako līdzi tādām grupām, organizācijām vai cilvēkiem, kuri ilgāka laika periodā ir iegūši jūsu uzticību, proti tie iepriekš nav izplatījuši viltus ziņas. Ja krīzes situācijā kaut kāda iemesla dēļ nestrādā radio un televīzija, tad vispirms informācija jāmeklē šo mediju interneta platformās. Ja tās nestrādā, tad uzmanīgi jāizvērtē alternatīvu informāciju savoti. Tiem cilvēkiem, kam ir plašāks valodas zināšanas, tie skaitā angļu, tad vienmēr var arī pastīties kaut kāds oficiālos augstas kvalitātes rietumu medijas, tā kā BBC, tur Deutsche Welle un tā tālāk. Informācija ir jāsalīdzina vairākos avotos, jo bieži gadās tā, ka izskatās ļoti pārliecinoši, bet nav patiesa informācija. Ja būs liela lieta, tad dažādi avoti teiks to pašu stāstu. Un tas ir tas mirklis, kad ir tiešām jāsalīdzina. Jo, kā mēs zinām, un arī tagad Ukrainā mēs saprotam, var aplusināt vienu mediju, var uzlaust kaut kādu mediju un tajā saturā ielikt pilnīgi ko citu. Tāpēc es teiktu, ne tikai tas, ka viens, divi, bet jāsalīdzina vairāk. Un ja ir liela lieta, jūs dzirdēsiet vienu to pašu no visiem viņiem. Spēja domāt kritiski un atšķirt patiesību no meliem īpaši svarīgi ir militāra apdraudējuma gadījumā. Informatīvais karš var būt tikpat plašs vai pat vēl plašāks kā acīm redzamas militāras darbības. Tas sens teiciens, ka kara pirmais upurs ir patiesība. Jāsaprot, protams, sarežģītās situācijās visādi var būt, teiksim, tā klasiskā, tāda ienaidnieka kampaņa būtu mēģināt izslēgt šos te ticamos informācijas avotus, lai varētu sēt tādu apjukumu. Līdz ar to jāmāk atrast arī citi alternatīvie. Tātad, lai nekļūtu par viltus ziņu upuriem, gan ikdienā, gan krīzes situācijās, sakojam līdzi tiem informācijas avotiem, kam mēs ilgstoši esam uzticējušies. Svarīgi ir sekot līdzi vairākiem šādiem avotiem un vienmēr salīdzinām tajos iegūto informāciju savā starpā. Ulds Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.